Bet nedaudz vairāk kā pirms nedēļas godinājām savas mammas par viņu, tā teikt, nebeidzamo beznosacījumu mīlestību. Un māmiņdienas iedvesmot rīt panorām nolēma tikties ar mamām, kuras ir pelnījušas ļoti īpašu paldies. Viņu bērni prasa daudz lielākas rūpes un viņas iedvesmo ar savu spēku. Nepadoties ne pie kādām grūtībām. Tā, es esmu Dina, un man ir dēls ar īpašām vajadzībām, Matīs, kuram jau tūlēļ nākamā nedēļa jau paliek 15 gadi. Matīs piedzima vesels, bet diemžēl 7 mēnešu vecumā viņš saslima ar kaut kādu infekciju, gripas paveidu. Un no tā radās komplikācijas, viņam ir kustību traucējumi, arī psihomotorā aiztura, viņš maz runā. Es esmu Sarmīte un man dēls ir Erlends, kurš jau arī drīz būs 13 gadnieks. Atšķirībā no Dinas, es nezinu, kā ir audzināt veselus bērnus, jo daba iedeva tā, kā ir. Un ar to tas nav tā, ka tev ir iedots uzreiz 13 gadnieks, kurš ir slims un ko tu nezini, ko darīt, jo tā dzīve kaut kā salika pamazām ar to visu tikt galā, neatstāt sevi kaut kur novārtā, saņemties un rast spēku gan darbam, gan kaut kādām izklaidēm, kas manā gadījumā tās ir tautiskās dejas. Man sauc Ineta un manam dēlam Fricim šajā vasarā būs 14 gadi. Viņam ir kustība traucēja, viņam ir bērnu cerebrālā trieka, un tas nozīmē, ka viņš pārvietojas vai no ratiņkrēslā, vai no rolatoru palīdzību. Dina, Sarmīte un Ineta jau no pirmās dienas ir spītējuši tiem ārstiem, kuri biedēja ar vissliktākajām prognozēm. Tikai pateicoties viņu uzņēmībai, dēli ir iemācījušies staigāt, runāt un apmeklēt skolas bērniem ar īpašām vajadzībām. Viņas teica, ka ir tādas pašas mammas kā visas citas, tikai rūpjasot nedaudz vairāk. Parasti bērni tu vari atstāt mājās ar vēja bakām, lai pats tiek galā un ar iesnām vai klepu, tad mūsu gadījumā tas ir tāds, ka tev ir visa dzīve, tev ir viņu jāpavada kopā, viņš ir visur jāņem līdzi, un tev ir jāizvērtē, kur tu viņu vari paņemt līdzi, kur tu nevari, vai tu pati. Tev ir saslimis bērns, un tev ir pašai jāteikt tajā dienā pie ārsta, kur tev ir 3 mēnešus gaidīts pieraksts. Tev ir jāizvēlas, vai tu to vizīti atceli vēl uz 3 mēnešiem, vai tu meklēji tiešām atbalstu kādu cilvēku, kurš tev tajā brīdī to bērnu var paskatīties. Viss ir atkarīgs no skatu punkta, no tā, kā uztver situāciju, kurā dzīve ir nostādījusi. To nevar uzskatīt, jo ja tu uzskatīsi, ka tās ir problēmas, tad tā visa dzīve ir problēma, jo mēs to tā nedomājam vienkārši. Tad, kad uznāk lūziens, tad mēs vienu otru atbalstam. Tajā, ko daudz uzskatītu par problēmu, šīs mammas atrod iespēju. Pateicoties Ziedot LV atbalstam, viņas kopā ar bērniem ir devušās uz dažādām Eiropas valstīm, kuru klīnikās ir pieejams eksperimentāls un progresīvas terapijas. No ārstu apmeklējumiem brīvie brīži vienmēr tiek aizpildīti ar kultūras pasākumiem. Vedam ekskursijās, mēs tiešām visur pa muzejiem, uz koncertiem, pat uz operu Minhenē, kur mēs nekad nedzirdētu Marisu Jānsoni, bet ap kalnu. Varonīgi nopirkām biļetes un ar bērniem saviem aizgājām. Mākslu, vai ne? Jā. Vācieši par mums ļoti brīnījās. Viņi domāja, ka mēs sabojāsim viņiem koncertu, jo tur ir tāds klusums, ka tur pelīte var pārskriet. Un viņi ļoti brīnījās, kad mēs esam ieradušies ar šiem te bērniem. Tad viņi mums vienkārši aplaudēja un māja ar galvām, un viņi vienkārši brīnījās, kā mēs to varam. Bērni māca novērtēt to, kas patiesi dzīvē ir svarīgs. Tas, ko es varētu novēlēt citiem vecākiem, ir izbaudīt. Novērtēt to, ka tas bērns ir vesels un tiešām mirs. Kaut vai slinkošana, laiskošanos un pastaigas svaigā gaisā nav jau obligāti jāpārvietojas ar matemātikas formulām vai domāt par to, ka konkrētā stunda būs tas brīdis, kad noteikti kaut kādas jaunas zināšanas jāapgūst. Linda Krūmiņa, Oto Ailts, Latvijas televīzija.